Koncertā īpaši gaisotni radīja gan koru Ave Sol un dziedonis spilgtais priekšnesums. Gan programmas vadītāja Lienas Jakovļevas un Inta Tetorovska stāstījums, gan arī Latvijas televīzijas video fragmenti ar Imantu Koka intervijām. Šī reizē tas ir viņu vārda pasaules skaņa. Tas ir izdarīts, bet man pat svarīgākā lieta būtu, ka šis nebūtu viens konkurss, ka tā būtu tradīcija katrus divus gadus, kuras attieks Rīgā un izcīna Imantu Koka ar lielo balvu. Ūdis Kokars dziedoņu vīrus vada ar spēkpilnu un prasīgu īsti kokarisku žestu. Ļoti labi, ka tiek novērtēts, arī tad, kad cilvēks aiziet, ka tiek novērtēts viņa darbi. Arī tad, kad aizgāja, man liekas, arī man nebija, nav tā sajūta, ka viņš ir prom. Kad te pat jau viņš ir un viss jau turpinās. Bet galvenais ir Rīga dziedu koru konkursi, kas ir jau pilnā sparā. Kas žūrijai vērtējot ir būtiskākais? Pats galvenais, lai koris saprot, par ko viņi dzied, un caur sirdi un balsi spēja nodot to klausītājiem. Šodien, klausoties kora konkursu Svētā Pētera baznīcā, vēroja klausītāju reakciju un ko novērtēja publika. Tiem arī bija augstākais vērtējums. Iepazīt pasauli un pasaulē parādīt sevi. Tāda bija Imanta Koka doma pirms 50 gadiem radot kamerkori Ave Sol. Kā rakstīja Imants Ziedonis, man gribas ticēt, ka daži zvaigznāja debesīs ir kokaru kori. Nu, ko arī Ave Sol laiks sevi spožu parādīt Andra Veismaņa un Jurģa Cābuļa vadībā. Brīnišķīgs koncerts. Latvijas kora kvalitāte ir izcila. Un ir labi vairāk uzzināt par izcilā diriģenta Kokara dzīvi un viņa lielo veikumu Latvijas kora mūzikā. Šķiet, Imants Kokars būtu apmierināts šovakar ar Ave Sol sniegumu. Viņš būtu apmierināts, bet vienmēr būtu vēl bišķīt varējis labāk. Viņa pēc viņa domām, un tā vienmēr ir. Es esmu guvis to nenormālo deksmi, un īstenībā varbūt kaut kas ir tas, kas man vienmēr ir fascinējis, tā intuīcija. Kā atrast tās virsotnes un tās īpašos gadījumus vienmēr. Maija Amoliņa, Andris Piedītis, Latvijas televīzija.